Moduls Rīga un Velve piedāvā. Kā tu uztver to atšķirību? Kur tu redzi, ko ir mūzikas pārākumu? Nē, nu pirmkārt, tas droši vien tā ļoti varētu būt. Kā tā teksta lieta visa, nu viņa jau faktiski ir ārpus muzikāla. Un patiešām droši vien, ka tāda tīrāka substance ir instrumentāla muzika. Muzika, kurā ir teksts, ir nu šā vai tā, bet kaut kādā veidā tomēr tā kļūst par teksta interpretāciju. Respektīvi, tur ir kaut kāds, nu tāds, ja vēlies ārpus muzikālas uzdevums. Man bija reiz ļoti interesanta saruna ar vācu komponistu Helmutu Lachenmanu. Pirms vairākiem gadiem mēs atskaņojām vienīgos viņa vokālos opusus, kas saucas Consolation 1 un Consolation 2, tā kā mierinājums 1 un 2, viens ir a cappella un otrs ir sitamiem instrumentiem, ko viņš bija sarakstījis 68. Gadā, man liekas, tad, kad viņš tikko bija sācis savas komponistu gaitas. Un viņš pēc tam, kad bija uzrakstījis šos abus opus, kas ir īstenībā kolosāla darba, viņš bija izlēmis, ka viņš nekad vairs nerakstīs ne vokālam ansamblim, ne korim. Solistiem viņš ir rakstījis, bet ne vokālam ansamblim, ne korim, tāpēc, ka tad, kad ieliek cilvēkā balsī kaut kādas uzdevumus, ja? Pat ja tie nav teksts. Nu, tenī gadījumā it kā bija runa par tekstu, diezgan tas teksts bija ārprātīgi dekonstruēts, viņi to nevarēja saprast. Bet tad, kad dod cilvēku balsī kaut kādas uzdevumus, tad ir neiespējami izvairīties no tā, ka viņos ir kaut kāds emocionāls impulss. Un viņaprāt, tā tīrā mūzika bija tā, kas ir aiz tās emocionālās pasaules. Un nespēdams izvairīties no šiem emocionāliem signāliem, viņš bija izlēmis, ka tas tad uz viņu vispār neatiec šis žanrs vairs. Tas gan nenozīmē, ka viņš pēc tam nav rakstījis daudz solistiem, bet nu, tas drusk cits stāsts. Tur patiešām ir literatūra apakšā stāsti, kur jāizstāsta, teksts, kurš ir jānoved līdz klausītājiem. Man šķiet, ka tas nu, mans gadījums, un es pieņemu, ka cilvēki vienkārši dažādi uztver lietas droši vien. Ir tāds, ka man īstenībā tieši tas ir tas, kas man ļoti interesē. Es nesaku, ka tāpēc viens žanrs ir pārāks par otru, nemazākā mērā, bet man īstenībā tieši interesē tas dažādo mediju attiecības. Kādā veidā komponisti īstenībā interpretē tekstu. Un tur, protams, ir nu, miriādus viskaut kādu iespējumu paņēmienu, kādā veidā komponists pret tekstu izturās. Un tad arī caur muziku, teiksim, to tekstu atdzīvināt, atkodēt no notīm dzīvā veidā. Tas man šķiet ārkārtīgi interesants pasākums. Tieši tāpēc, ka tur ir vēl tas cits līmenis, ne tikai tas muzikālais, bet kad tajā muzikā ir iekodēta tā komponista attieksme arī pret kaut kādām citām lietām. Ne tikai skaņa kā tāda. Bet balss kā instruments, kas cilvēkam ir dots nu, dabiskā veidā, viņš ir nepilnīgs vai tieši otrādi pārāks par visiem tiem muzikālajiem instrumentiem, kas radīt? Es nezinu, diez vai kāds varētu piekrist kaut kādai tādai instrumentu klasifikācijai tāpēc pilnības, ka šitas ir nu, tas pilnīgākais un tas būtu tā kā otrā vietā. Bet instruments attīstās. Instruments joprojām viņš turpina uzlabot un radīt jaunu. Viņš turpina uzlabot un tad pēkšņi 60. Gados izrādās, ka kolosāli skan veca neuzlabota tromboni un stīga instrumenti tādi paši, uz kādiem spēlē, teiksim, Baha laikā un atjauno instruments pēc zīmēm un atrodiņos kolosāla bagātību, kura ir, nu, katram laikmetam ir citas prasības, tā ir tā lieta. Instrumentiem, piemēram, 19. Gadsimtā bija jābūt skaļākiem, ja? lai viņi varētu vispār būt dzirdami liela orķestra kontekstā. Līdz ar to, piemēram, tāds klavihorts, kur spēlē ar
spalvām, ja, viņš vienkārši absolūti vispār neiederās tajā kontekstā. Un tieši tādā pašā veidā ir arī ar balsi. Mēs jau nevaram zināt nekādā veidā, kā ir skanējušas balsis pirms Belkanto. Bet mēs varam tā apmēram iedomāties, ka iespējams, ka tas dziedājums ir bijis trauslāks un maigāks un varbūt klusāks drusku. Bet atkal, teiksim, atgriežoties pie tiem vecajiem instrumentiem, tur ir bezgalva bagātīgas tās visas tās virskaņu lietas. Ja? Un ej nu tagad pasaki, kas ir pārāks. Es domāju, ka balss potenciāli droši vien varētu būt visdaudzveidīgākais instruments. Un tas ir arī tas, ko ir ārkārtīgi interesanti pētīt un kāpēc tieši mūsdienās ir interesanti nodarboties ar kormuziku, tāpēc ka, nu, teiksim, pavisam nesen vēl, teiksim, kamēr ir saglabājusies, tad 19. Gadsimta ievirze, nu, ir tāds pavisam viens un skaidrs priekšstats, kā ir jābūt, kā ir jāskan skaistai balsī, kas vispār ir pareizi dziedāšana un tādas lietas. Mūsdienās, protams, tie priekšstati ir dekonstruēti un mainās, un katram tie ir atšķirīgi, un katram ir cits, teiksim, nu, tāds ideāls, balss ideāls kaut kur, nezinu, kur viņš tur dzīvo, kaut kādās centrās. Kas ir tāds redzams nepareizs balss īpašnieks slavens mūsdienās? Nu, droši vien, teiksim, piemēram, teiksim, nu, es tā domāju, ka draugoties tādiem klasiskiem principiem, nu, Stings varētu teikt, ka, nu, varbūt nedzied tā īpaši pēc, bet tenī pašā laikā nav tā, ka es ar visiem saviem paziņām būtu runājis par Stingu, vai ne, bet nu, es neesmu sastaps nevienu cilvēku, kuram nepatīk, kā viņš dzied, nu, tā īsti. Kā viņš dzied Pērselu? Kā viņš ir personu, tas ir bišķi cits jautājums. Un tur tā, varbūt tā viņa paša priekšstata par skaisto, un tas personības, nu, tas uzslāņojums, man liekas, ka priekš tās muzikas ir, nu, bišķi pa masīvu. Ka tā bilde varbūt nav, nu, gluži, nu, tāda simetriska. Tas, kas mūs izceļ šī kontekstā, ir tas, kā tā lieta viss ir organizēta. Un tas dziesmu sākt, protams, ir kaut kas absolūti īpašs. Bet, nē, nu, tomēr nestoties to droši vien, ka ir kaut, jo beigās, nu, arī, jā, manas vecmāmiņas ir dziedājušas koros šeit kā abas, un to mēs zinām, nu, visās, gandrīz visās ģimenēs droši vien ir tāds stāsts, vai ne? Nu, es nezinu, es neesmu tā sevišķi šo lietu tā kā pētījis, un arī neesmu neko tā īpaši lasījis nekādas tādas teorijas par šo tēmu, bet man liekas, ka mums ir kaut kā tā izveidojies, ka ir divas ļoti būtiskas lietas satikušās šinī te zemē. Un no vienas puses tā ir ļoti intensīva tradicionālās muzikas kultūra, tieši dziedāšanas kultūra. Jo īstenībā tas ir arī, nu, tādos viduslaiku un pat vēl agrīnākos avotos minēts. Es tagad nepratīšu nosaukt tādas konkrētas atsaucas. Es neesmu vēsturnieks, bet cilvēki, kas šeit ir ceļojuši senos laikos, viņi ir pieminējuši to, ka cilvēki šeit tiešām ļoti daudz dzied. Un tie, kas labi dzied un tie, kas zina tās dziesmas daudz, kas ir tāda līdera dziedāšanā, tos arī sabiedrībā ļoti augst vērtē. Tā ir viena lieta. Un no otras puses, man šķiet, ka tur ir tāda veiksmīga laulība notikusi starp to tradicionālo dzīvesveidu un tradicionālo dziedāšanu un to brīdi, kad luterāņu korāls ienāca latviešu sabiedrībā. Ja, piemēram, Emīla Dārziņa mamma, viņa ir harnhūtieša. Ja? Viņa ir rakstījusi savās atmiņās, ka savā mazajā skoliņā, kur bija varbūt 11 bērni pa visām klasēm kopā, tā ir bijusi absolūti ikdienas rutīna, ka viņa dziedāja četrbalsīgas korāļus dienas sākumā un beigās, un varbūt arī pa vidu un tā. Tā kā, nu, jā, droši vien, ka tā dziedāšanas lieta ir tāda dzīves sastāvdē, tradicionāli. Bet es iedomāju, varbūt tas latviešu biklums vienam iziet publikas priekšā, liek dziedāt kori. Nu, ka vieglāk korī paslēpties ir.
Par to slēpšanos es tā īsti nezinu. Baigi tiešām grūti pateikt. Es neesmu tā domājis. Nu, katrs skolas nu, kori ir kādreiz paslēpies aiz mugurā. Nu, jā, jā, protams, ka tas tā ir, jā. Nu, kāpēc tad vispār ir jārāpjas uz skatuves, it kā, ja tu gribēsi kādu slēpties, un priekš kam tad tas vispār būtu tā kā vajadzīgs? Es nezinu, visādas lietas. Man liekas, ka ir ļoti daudz un dažādu iemeslu, kāpēc cilvēki ar to nodarbojas. Viens noteikti, teiksim, amatieru kuros viens ārkārtīgi būtisks iemesls noteikti ir sociāls. Un ir īstenībā tāds diezgan nopietnis paradoks, ka, cik tas dīvaini neliktos, tie cilvēki, kur dzied koros, ne sevišķi daudz iet uz koncertiem. Es pat esmu dzirdējis tādu teoriju, ka tā amatieru kora dziedāšana ir drusku tā kā tāda vakcīna. Tad kaut kāda tā iekšējā nepieciešamība ir, un tad bišķiņ viņi tur iepotē, un cilvēkam ar to arī tā kā pietiek. Bet vispār, jā, un tas ir tāds fenomens, kas ir raksturīgs patiesībā visā rietumnieciskajā koru kultūrā. Gan es apņemos gan arī šitik skaļi teikt, tāpēc, ka mēs esam par šo lietu runājuši ar kolēģiem visās pasaules malās, un tas gan arī visur ir līdzīgi. Teiksim, nu, cilvēki, kas spēlē brīvos brīžos basketbolu, parasti skatās basketbolu. Un tie, kas spēlē piekdienās pēc darba stīgi kvartetos, tiem arī parasti ir visi stīgi kvarteti ieraksti pilnas mājas, bet kaut kādā veidā ar tiem koriem ir drusku savādāk. Tas nozīmē, ka droši vien tā pats tas kopā būšanas fakts ir varbūt, nu, ja ne svarīgāks, tad vismaz tikpat svarīgs kā tā dziedāšanas lieta. No otras puses, tā kopā dziedāšanas lieta ir, varbūt es mazāk uzsvērtu to slēpšanos aiz citu mugurām, bet tā ir īstenībā vien ārkārtīgi brīnišķīga iespēja, nu, tādā īpašā veidā komunicēt starp cilvēkiem. Tas jau neatiec tikai uz koru vien, tieši tas pats notiek arī instrumentālos ansambļos un kamerāansambļos. Tā kopā būšana ir piesātināta, protams, ar kaut kādām pavisam īpašām attiecībām, kuras mēs, kaut gan īpašu tuvību, kuru mēs īstenībā citā veidā nevaram sasniegt. Iespējams, ka komandas sportos notiek kaut kas drusku līdzīgs. Es nezinu, es man tikko cienāts prātā, varbūt pilnīgi muļķīgi doma, bet kaut kādas tās lietas, kuras mēs viens no otra tveram un tad, teiksim, apstrādājam un tad uz viņām kaut kādā veidā reaģējam, viņus pastiprinam vai viņām oponējam. Un tas ir ļoti lielā mērā tas, ar ko mēs, protams, šinī istabā nodarbojamies, jo radiokurs patiesībā ir īpašs, un man liekas arī ne tikai Latvijas kontekstā, bet varbūt tādā drusku lielākā kontekstā ir īpašs ar savu to ansamblisko jušanu. Ar to, cik lielā mērā mēs esam spējīgi veidot nu, tādu homogēnu ansambļu sajūtu no vienas puses, un no otras puses arī nu, spēlēt tādus kā tēlus, ja tas ir nepieciešams. Atkarībā no muzikāliem uzdevumiem. Un man šķiet, ka tas ir īstenībā, es nezinu, man vienkārši nav senāk cilvēciska pieredze, bet man šķiet, ka tā ir viena tāda lieta, ko apzināt vai neapzināt, bet ir mūsu kultūrā ieviesis avesol. Īmāns kaut kas ir savu fenomenu. Var visādā veidā, teiksim, uz šo laiku, protams, skatīties, un mums ir nesalīdzināmi plašāks iespējas un pavisam citu pieredzi un tā tālāk, bet tajā, nu, taisnē tanī veidā, kādā viņš krāsoja ansambli, ja? Un tas, kādā veidā viņš veidoja attiecības ansambli, iekšpusē es runāju par muzicēšanas procesu, protams. Tur ir kaut kas tāds, kas man liekas, mēs vēl aizvien atrodamies kaut kādā ziņā uz tanī pašā taisnē. Tā mūsu tradīcija, arī valsts korī tāpat, starp citu, ir, ka lielākoties mūsu dziedātāji nav tādi, kuriem ir dziedātāja diploms kabatā.
arī igauņiem, teiksim, tas izglītoto dziedājumu procents filharmonijas kamerā, kur ir lielāks nekā šeit. Viņiem visiem, protams, ir ļoti labas muzikālas izglītības, bet 80% no viņiem īstenībā ir kordiriģenti. Respektīvi, tie cilvēki, kuriem ir tā skoru un dziedāšanas un ansambļu pieredze, ir no ļoti agra vecuma. Viņi ir nu, uzauguši tajā vidē, ja? Bet viņi nav... Un visiem viņiem ir, protams, bijušas dziedāšanas nodarbības un zolīt dziedāšanas izglītība, arī dzene, bet viņi nav patiesībā trenēti kā solisti, kur pretī nu, mūsu kolēģiem rietumos tā parastā praksa ir tāda, ka koros patiešām uzņem tādus, kuriem nu, tas galvenais potenciāls faktiski ir nu, demonstrēt savas individuālās spējas. Tā tad no vienas puses ir tā, ka ne katrs no mūsu dziedātājiem varētu tā paņemt un nodziedāt kolosāli, teiksim, Hendeļa āriju, ja? Kā to varbūt varētu izdarīt, teiksim, Zviedru radiokoru dziedātāju vai Ries Berlīnē. Mums ir, protams, cilvēki, kas to var izdarīt ļoti labi, bet ne visi. Bet kas gan ir svarīgi, ka katrs no viņiem ir ārkārtīgi, nu, precīzi spējīgs orientēties ansambļu kontekstā un darīt to lietu, kas viņam jādara ārkārtīgi precīzi. Un es tad domāju pilnīgi viss iespējamos gan tehniskos, gan arī ārpus tehniskos aspektus. Ja. Satiec uz krāsu un intonāciju un dinamiku un tā tālāk un tā projām, bet arī nu, valodas, piemēram, izrunas lietas. Un arī ļoti labi orientējās šie ļaudis, protams, muzikālos stilos un repertuārā vispār. Tātad no vienas puses nu, nevar teikt, ka viņi katrs būtu tāds savs, bet arī pašā laikā viņi ir spējīgi ārkārtīgi precīzi tikt galā ar visiem saviem uzdevumiem. Un kas mums arī ļoti svarīgi, ka katrs no šiem dziedātājiem ir Nu, tas tā šausmīgi banāli tagad izklausies, bet īstenībā ir spilgts un interesants cilvēks. Tas mums ir ļoti būtiski. Un tas ir arī tas, ko mūsu kolēģi arī ārpus Latvijas bieži vien uzsver, ka mēs drusku tā kā pēc tādas teātra grupas izskatāmies, ka tie uzdevumi, ko mēs dodam individuāliem dziedātājiem, izskatās patiesībā drusku pēc tādas, nu, tādas spēlēšanās ar tēliem, ar teatrāliem tēliem. Ne tik vien, ka ir nu, smukas balses, kas to visi ir nodziedā. Es tikai mēģināšu rips. Tā programma īstenībā ir sanākusi tāda, tāpēc, ka man ļoti patīk tie divi japāņu komponisti, kur mūzika skanēšana ir programmā. Tie ir Toshio Hosokawa un Toru Takemitsu, kas ir ļoti svarīgs personības 21. Gadsimta mūzikā. Nu, Takemitsu, diemžēl, vairs nav mūsu vidū. Un kur Latvijā neskan pārāk bieži. Viņiem abiem ir brīnišķīga kormuzika, un tad, teiksim, nu, rokoties tajā repertuārā, kas ir tas, ar ko diriģenti, protams, visu laiku nodarbojas. Nu, tur veidojās kaut kāda tad interesanta bilde, jo abi šie kungi ir patiesībā sākuši kā savas kultūras, nu, teiksim tā, No abiem diviem viņiem ir bijušas ļoti sarežģītas attiecības ar japānisko kultūru tādā bērnības un agras jaunības laikos. Viņi faktiski ir mēģinājuši tā kā no sevis atgrūst to, kas ir japānisks, un vairāk mēģinājuši dzīvot eiropeiskā mūzikas kultūrā. Takemitsu gan visu mūžu dzīvojis Japānā, bet tas viņam nav traucējis nu, tā visnotaļ dzīvot eiropeiskas mūzikas kontekstā savā studijās un savās domās un tā. Un būdam abi jau nobrieduši kungi, viņi to japānisko sevi ir it kā atklājuši pa jaunu. Kad viņi ir pieauguši un izveidojušies, tad viņi nokonstatējuši pēkšņi, cik patiesībā tas viņiem ir nepieciešams. Un tad sevišķi jau Hosokaus gadījumā
Tas darbs, ko mēs atskaņosim, tas Lotus Blumen ir tāds brīnišķīgs, nu tā kā stāsts par šīm viņa attiecībām starp abām kultūrām. No vienas puses, Lotus ir ļoti svarīgs budismu simbols, bet no otras puses, Lotus Blumen ir ļoti slavens Heinas dzejolis, ar kuru savā laikā Šūmans ir sarakstījis ļoti slavenu, ļoti skaistu solo dziesmu, kas ir viens no Hosokavas ļoti iemīļotiem darbiem. Un viņš studē Berlīnē, jā. Es nezinu, ka viņš dzīvo pašreiz, bet viņš katrā ziņā tekuši no vāciski. Un viņam, man šķiet, lielākā daļa viņa darba ir arī rakstīt vācu grupām, orķestriem un tā. Un tā ir tāda, man liekas, tā ir tāda, nu, tas ir tāds interesants stāsts, ka šī, nu, tomēr visnotaļ atšķirīgā kultūra, kur ir pavisam cita estētika un pavisam citi simboli un bieži vien priekšstati par lietām, ka viņi meta tādus tiltus un, nu, pat uz 19. Gadsimtu, uz romantisku mūziku. Mūzika 90% gadījumu ir saistīta ar sakrāliem tekstiem, protams, vai ne? Nu, tā ir tāda, nu, tāda cilvēka iekšējā vēlma, nu, tā kā skatīties uz augšu un meklēt tādu savu iekšēju garīgu piepildījumu. Un man šķita, ka tur ir tāda ļoti būtiska sasaiste ar Ruta Spaiders opusu, kurš saucas Augšup. Un kas ir ārkārtīgi struktūrāls darbs. Un tādī ziņā man likās, ka viņš tiem japāņiem ļoti piestāv. Jo būdams izteikti dramatisks, viņā ir iekšā tāda ārkārtīgi spēcīga konstrukcija. Un, nu jā, man vienkārši tā sajūta bija arī tāda, ka tās programmas kontekstā šim te opusam ar savu tādu, nu, no vienas puses sasumu, no otras puses ārkārtīgi bagātīgu faktūru būtu tāda īpaša vieta.